Re, viss ēters ir te! Motoru rūkoņa. Pamatīga un veselas trīs dienas. Un, no tāda, ko daudzi gaidījuši ir ilgi un arī sagaidījuši. Starptautiskais rallycross tepat Biķernieku trasē, tepat Rīgā. To var teikt jau nevis par kā kādreiz skatījāmies uz Rīgas nomaļo daļu. Nu, tikpat kā centra trasa, tā jau ir Rīga izplešoties. Raimonds gan nav tur, viņš ir tepat netālu. Nokāps tikai pāris stāvus zemāk. Bet motors, kas rūks arī viņam blakus. Raimond, vārds tev. Jā, sveiki. Nedēļas nogalē Biķerniekos rūks motoru un ir gaidāms pamatīgs motoru pasākums Ziemeļ Eiropas viens no labākajiem rallycross posmiem čempionātiem Rally X un apvienotais Latvijas un Lietuvas rallycross čempionāts. Un šeit pa ceļam uz Biķerniekiem pie mums ir piestājis Jānis Baumans un sacensību rīkotājs Jānis Bergs. Labrīt, Jāņi! Jāņi noteikti to bieži jautā. Kā, ar ko tu atšķiries no cita Jāņa Baumaņa, kurš brauc parasti jau ierastījās rallycross disciplīnās? Nu, un ko jau īpaši neatšķiramies? Esam vienkārši cilvēkam patīk autosports. Nu, es braucu, viņš brauc salonu mašīnu, es braucu ar crosskārti. To būs debīts Ziemeļa Eiropas rallycross sacensībās. Un tur arī gan sīva konkurence, arī Tomas Mostarts, norvēģis, ir viens no līderiem. Kas padara šo disciplīnu tik ļoti jaudīgu? Jaudīga, nu jā, pirmkārt jau tā konkurence ļoti liela un tā debija mājas trasē, tas varbūt tās mums ir plusiņš mas, bet nu, konkurence ir spēcīga un tas lielais pienesums no lielā pūļa bagīja rūkoņas ir fantastisks. Ar ko jāgatavojas debijai? Jo parasti tas mirklis, kad lai arī mājas trasta pieminē, bet tomēr ir kaut kāda tāda, varbūt cita gatavošanās. Nu, lielākā problēma jātiek pašam ar sevīm stresu galā un tad jau principā visa kārtībā. Otrs Jānis Bergs no sacensību rīkotāja puses. Viss ir izdarīts, lai šie divi čempionāti notiktu vienkopus bez aizķiršanās. Tur arī savā ziņā daudz loģistikas jautājumu laikam jārisina. Nu jā, izaicinājumi. Tur ir diezgan daudz, jo šīs te komandas ir diezgan liels. Dalībnieki paši mums ir turpat kur pasaules čempionātā. Mēs tur bijām domājuši, ka viņi bija šī mazāka vieta aizņemt, bet viņi ir aizņēmuši pilnīgi visu un pat ārpus vēl ir izvietot. Tā kā dalībnieku parki ir pārpildīti pilni. Vakardien aizdījām treniņus un liels prieks tieši crosskāru klasē skatīties, kad nu, mūs ejiet. Trīs braucēji, kas tur brauc, ir top 4. Nu, tā kā es domāju, ka viss ir labi. Un ar organizatoru puses esam visu izdarījuši, lai viss būtu perfekti gan skatītājiem, gan sportistiem. Šis Ziemeļa Eiropas rallycross posms, kas ietver sevī gan crosskārus, gan superkārus, kādā hierarhijā viņš ietilpst, salīdzinot ar to, ko mēs esam jau pieredzējuši FIA rallycross čempionātos? Nu, tur ir tas stāsts tāds, ka viņš bija visu laiku Rally X Nordics, un šobrīd viņš ir palicis par Rally X, jo šobrīd tas īsti vairs nav tā kā Ziemeļa Eiropa, jo mums ir šeit dalībnieki gan no Lielbritānijas, gan no Polijas, gan no Beļģijas, gan no Šveices. Tā kā šis čempionāts ļoti strauji aug pēdējos gados, un par to liecina arī to, ka tur brauc, teiksim, superkāra klasē, brauc tās pašas pasaules un Eiropas mašīnas, tie pašas pasaules un Eiropas braucēji, Niklas Gronholms, viņa dēls, jā, Niklas Gronholms brauc, un Veibijs, un Enzo Ida, un vadošie. Veibijs, arī citi ir superkāra braucēji piedalīsies. Jā, tā kā mūsējais edīs oši šas svētdien brauks, tā kā es domāju, ka būs ko skatīties un redzēt, un šis dalībnieks sastāvs ir ļoti spēcīgs. Es domāju, ka tur ir jānāk un jāskatās. Šodien jau viss sāks. Jā, kas ir neierasti. Manuprāt, es vēl tik garas sacensības neesmu organizējis. Principā mums jau vakardien bija visdiena treniņa. Un šodien sākās jau 9.45 sacensību diena, jau pirmā kvalifikācija. Rally X piektajam posmam. Tad sestdien mums ir Latvijas-Lietuvas čempionāts. Un svētdien ir sestais posms Rally X. Tā kā trīs dienas, trīs dažādas sacensības. Es domāju, ka perfektākais Rally X Power Weekends. Tā kā es domāju, ka viss būs perfekti. Līdzīgi kā teatrī jau skatuves ir bisi, tad noteikti kādā mirklī arī viņi izšaus. Un Jāni, aizmugurē tavus bagijs. Gan koš varbūt var izstāstīt par būtiskākajiem elementiem. Jo, es domāju, ka pašam nesanāks varbūt cits aplūkot. Tad var pastāstīt, kam bija jāpievērš uzmanību šeit. Nu, galvenais jau ir amortizācija šim visam bagijām un riepas un aiziet gāzi grīdā. Kādas jaudzes salīdzinājums, piemēram, ar tiem pašiem superkāriem, kur jūs ieliekat un kur tā būtiskākā atšķirība? Nu, mēs ieliekam
grūti tā, nu kā kurā trasē īstenībā, ja, bet Bagis tu Bagis ir tev tomēr cits zvērs. Jā, cits zvērs ir savādāks tas salons un atvērtie riteņi, ja, tas ir daudziem no tā ir bail, bet teikšu tā, ka nu nav jābaidās no tā. Reins Nitiš jau ir parādījis, ka viņam nav nebail, jo viņš arī stāsies. Jā, protams, mēs šobrīd ar Reinu kopīgi aizdejām vakar treniņus, diezgan labi mums sanāca, veicās, visi kārtībā, tā kā jā, šau vaļā būs šodien no rīta. Bet piekritīsi tam, ka bagijs kaut kādā mērā ir tas rallycross, nu, viens no pamat elementiem savā dabiskajā vidē kaut kādā mērā jūtās nekā varbūt salāna autā. Jā, pirmkārt tas, kad viņš ir pieejamāks produkts, otrkārt var arī junior klase, var no 10 gadiem jau puiši braukt un pēc tam jau tikai pieregulē un var jau braukt arī tēvi. Latvijas un Lietuvas apvienotajā čempionātā šobrīd esi otrajā vietā, bet Ziemeļeiropas čempionātā debī, kas tev ir aizdara, lai aizsniegtos un ar tiem spēcīgākajiem vīriem pacīnītos? Nu, galvenais jau tikt ar savu uztraukumu galā un koncentrēties uz startu, tas ir pats galvenais un starts ir, var teikt, pus no uzvaras, tā kā visa cerība būs uz startu un tad noturēt tempu, kas ir jau ir uzņemts, tā kā visas iespējas ir. Jāni, par startu arī runājot, tas ir ļoti svarīgs un vai tu varētu parādīt, un kāds tad ir starts tavām bagiem, starp citu, vai tev ir vārds? Iedots bagiem. Ja godīgi vēl nav, jo šis ir nu patās jauns iegādāts un vēl īstenībā nav, jā, iesvētīts. Mēs varētu iedot jā, zaķi salu, varbūt, ne? jā, droši darēs. Bet par startu ir iespēja parādīt, ko skatītāji var sagaidīt. Jā, protams. Tātad Jānis Baumanis ar savu bagiju un šajā nedēļas nogalē Ziemeļeiropas Rallyex posms, viens no spēcīgākajiem rallycross pasākumiem, kas mūsu pusē būs arī biķernieku trasē. Un crosskārti, jeb bagi ieskaitē Jānis Baumanis būs viens no trim latviešiem, kuri tad arī cīnīsies ar Ziemeļeiropas eliti. Un šobrīd varam pavērot, ko tas sagaidīts startā. Un tā Jānis aizbrauca uz biķerniekiem, bet gan drošos apstākļos mēs viņu ceram arī ieraudzīt startā. Šobrīd šeit no Zaķisalas paduka, jeb starta.